virtuāli izstaigāt Rīgu un citas Latvijas pilsētas, atrodoties kaut vai otrā pasaules malā. Jau pēc dažiem mēnešiem tas būs iespējams. Ar īpašu fototehniku aprīkotas informācijas tehnoloģiju koncerna Google automašīnas attēlus sākušas uzņemt pirms dažām dienām. Nākotnē tie vēstīs par mūsu valsti internetā. Stāsta Karīna Rubene. Vārds fotogrāfija tam rezultātam, kas tiek panākts ar šo Google mašīnu palīdzību, ir pārāk vienkāršs. Pareizāk būtu teikt, ka tie ir digitāli 360 grādus aptveroši attēli, kas atspoguļo visu panorāmu. Izmantojot tuvināšanas funkciju, nofotografētos objektus un vietas iespējams apskatīt tūplānā. Nu, piemēram, šādi izskatās virtuālā pastaiga pa Kolizeju. Pavisam drīz šādā veidā varēs iepazīt arī Vecrīgu un kopumā 15 Latvijas pilsētas. Google iemūžinās to ielas un objektus, pilsētas savienojošās automaģistrāles, ceļus un apkaimes. Pilnībā tiks fotografēta Rīga, Sigulda, Cēsis, Valmiera, Jēkabpils, Rēzekne, Daugavpils, Ogre, Bauska, Jūrmala, Jelgava, Tukums, Liepāja, Ventspils un Kuldīga. Bet vēl Google Street View kartē tiks iekļauti tādi atsevišķi objekti kā Aglonas bazilika, Gaujas nacionālais parks, Rundāles pils, Turaidas muzeja rezervāts un citi. Nu, tas tiešām var palīdzēt navigēt, atrast pareizo vietu, kur mums vajag nokļūt, vai arī vienkārši galgulā izpētīt, kāda tā Rīga tomēr vai Latvija var izskatīties. Bet ne tik vien turisti, arī vietējie iedzīvotāji varēs apskatīties, kā izskatās zināmas vietas. Piemēram, mēs dodamies uz nezinamu adresi, un mēs varam apskatīties, kā tā māja izskatās. Ja mums interesē, vai tur var mašīnu nolikt vai atstāt, nu tā aptuveni šajā skatījumā var arī redzēt, vai tur ir aizliegts stāvēt. Pat laban Google Maps Street View kartē apskatāmas vairāk nekā 30 pasaules valstu pilsētas. Virtuālās pastaigas laikā attēlu grozot dažādos virzienos, tiek panākts efekts, it kā cilvēks grosītu galvu, paskatoties pa labi, pa kreisi, uz augšu un tam līdzīgi. Panorāmas attēls pats par sevi nav nekas jauns. Jauns ir tas, ka šo panorāmas attēlu var skatīties ar jebkurā vietā, ar jebkādu ierīci, ja ir pietiekami jaudīgs mobilais internets. Mēs varam izņemt savu iPhone. Google automašīnas Latviju fotografēs aptuveni mēnesi vai divus atkarībā no laika apstākļu labvēlības, bet lai aizsargātu attēlos redzamo cilvēku privātumu, viņu sejas, kā arī automašīnu numurzīmes ar apstrādes palīdzību tiks izplūdinātas. Dažās valstīs jogdari skrējuši pakaļ Google mašīnām, vicinot nepiedienīgus uzrakstus, pat atkailinājušies un apzināti centušies pārvērst lietišķu pilsētas kvartāla ielu iemūžināšanu par balagānu. Taču uzņēmuma pārstāvi cer, ka Latvijā fotografēšanas process noritēs bez nopietniem incidentiem. Karīna Rubene, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.